Re, viss ēters ir te! Un Ukrainā noteikti tiek īstenot arī kiberuzbrukumi. Tie var panākt pat pilnīgu sakaru pārraušanu atsevišķos reģionos. Tā norāda NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centrā. Un, starp citu, arī sociālajos tīklos ir atrodamas ziņas par to, ka cilvēkiem ir grūti sazināties ar saviem draugiem un saviem tuviniekiem, kuri pat labam atrodas Ukrainā. Jā, ir paaugstināts kiberdrošības draudu līmenis arī pie mums Latvijā. Un studijā pašlaik mums pievienojies Jānis Sārts, NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors. Labdien! Labdien! Labdien. Tātad kiberuzbrukumi, nu, tas ir tas, kas paralēli neizbēgam ar šo kardarbību rit, tas ir tas cits karš, kā var teikt. Kāpēc tas ir bīstams un cik šobrīd tas ir plaši sajūtams jau Latvijā, kā jūs teikt? Es varbūt sākšu ar nedaudz citu lietu. Tas ir, es domāju, šorīt daudz pieceļoties, ieraugot ziņas no Ukrainas, bija šokā. Es esmu skatījies, ka daudziem ģimenēs ir, nu, teiksim, bailes, panika. Es aicinātu šobrīd saglabāt vēsu galvu, izpūst elpu un atcerēties, ka Latvijai šobrīd nedraud Ukrainas liktenis. NATO paredzēja šādu notikumu attīstību. Daudz smējās par izlūkdienestiem, bet nu, mēs redzam, ka viņiem bija diezgan precīza informācija. Līdz ar to NATO ir sagatavojies šādai situācijai. Un šobrīd norisinoties 4. Panta sarunā NATO štābā ir pieņemti nepieciešamie lēmumi, lai nodrošinātu arī Latvijas drošību šajā visnotaļ trauksmainajā laikā. Kas attiecas uz kiberdrošību, tā ir kā reiz tā joma, kurā šim konfliktam ir visvieglāk, tā teikt, atnākt arī pie mums. Jo, kā zinām, kibertalpā tās robežas nav. Un mēs jau pēdējās nedēļās esam redzējuši paaugstinātu aktivitāti Eiropā, tā skaitā Latvijā. Un ja pat mēs tā neesam redzējuši kaut kādas pārtraukumas, tas nenozīmē, ka kāds nemēģina ielīst mūsu tīklos. Un varbūt neuzreiz kaut ko ar to darīt, bet nepieciešamas gadījumā palaist šos te dažādos vīrusus, ļaunatūrus un sagraut dažādas sistēmas, uz kurām mēs paļaujamies ikdienā. Tāpēc šobrīd jābūt tiešām īpaši modriem. Tas pamatā tiem cilvēkiem, kas strādā ar kritisko infrastruktūru, lieliem uzņēmumiem, bet arī cilvēkiem jāsaklabā modrība dažādā veidā. Runājot tieši par situāciju šeit pie mums Latvijā, kādas ir mūsu valsts struktūru, privāti uzņēmēji iespējas sargāt sevi tieši šajā te virtuālajā pasaulē, kibertelpā? Cik droši varam justies? Jo, nu, ja paralizē internetbanku, piemēram, vai ko tam līdzīgu, tas ne, nu, vismaz neērtības labākajā gadījumā ir diezgan lielas. Jā, nu, kadrā ziņā, teiksim tā, Latvija salīdzinoši uz pasaules fona nav nedroša vieta šādā ziņā. Bet kibertelpas specifika ir tāda, pat visdrošākā valsts ir apdraudēta. Līdz ar to ir gan kompānijām, gan cilvēkiem jāveic nepieciešamie soļi. Un tur jau speciālisti zina, kas ir jādara. Tas, kas ir šobrīd ļoti izplatīti, ir tā saucamie pikšķerēšanas uzbrukumi, kur izliekoties par kādu nu, pazīstamu cilvēku, ja nu, hei, pasties, reka kaut kas svarīgs. Uzklikšķinot uz saiti, nu, tur principā sākās tās ļaunatūras ielādēšana. Bet mums arī jārēķinās, ir īpaši, es domāju, pēc sankciju pasludināšanas, ka varētu būt arī Krievijas atbildi, kas nu, tā kā potenciāli izmanto tās ievainojamības, kuras viņi ir atklājuši. Un es teiktu, nu, ir jāuztaisa kaut kāds plāns B gadījumam, ja kaut kas no tā notiek. Un vēl pavisam īsi, strateģiskā komunikācija. Tas ir arī stāsts par tiem vēstījumiem, kas izskan publiskajā telpā. Mēs šodien runājām arī ar politologu no Ukrainas, un viņš teica, runājot par Ukrainu un runājot tie, kas ir patiesība, ja šobrīd ļoti, ļoti daudz melīgas informācijas. Nu, principā, es varētu tā teikt, ka visi Krievijas Kremļa kanāli, principā, šobrīd ir tāda televīzijas uzveduma kanāli. Tur patiesības nav. Un tās nebija divas dienas atpakaļ, tā arī nav šobrīd joprojām. Un mums vienmēr ļoti katram rūpīgi jāskatās, kurā mirklī mēs palīdzam šiem meliem aiziet vienu soli tālāk. Un mums katram ir atbildība par to, cik tālu šī te Kremļa
propaganda tiks pie mums Latvijā, Eiropā, un cik ļoti tas grauz to morāli, kas ir Ukrainā.